Cik tālu tur jāsaka? Ej, dirst! Paga, man bone mass ir, pagaidiet man. Okei, davai. Kas tas bija? Oh! Nu, laikam šajā brīlnā rokas nevar iemest nusim, to laiku. Ej, dīvs! Pakalps iemetu, bļa! Ej! Hello there! Hello! Dīvs! Esi mal šito spēlu! Normāli iebeitoja, mal. Aaaa. Skip AQP som! Bro, labs! Hello, motherfucker! Hey.